Mani sauc Eliana, un es esmu mazā zinātniece. Mani sauc Aleksejs Zolotarjovs, un es esmu fizikas doktors. Kāds ir šī projekta mērķis? Mūsu mērķis bija dabūt ilgspīdošo pārklājumu konkrētajā šo tehnoloģiju. Oksīdā skābekļa atomi pievienojās tiem metāla atomiem, kas ir iekšā, un aug kaut kāda kristāliskā vai ne ļoti sakārtot struktūra, un tev parādās oksīds. Vienkāršākais piemērs oksīdam ir rūsa. Izstāstiet vai parādiet, kas ir PO process? PO process ir pārklājumu uzklāšanas process, kas notiek elektrolītā. Te mums ir elektrolīts, ja, tas šķidrums. Un šķidrums atrodās traukā ar divām sienām. To var redzēt, ka tur ir divas sienas. Ja? Un tās divas sienas ir taisītas priekš tā, lai mēs varētu vienkārši laist parasto tekošo ūdens caur viņu. Ja? Tajā ar šo dzēsējot to šķidrumu, kas ir iekšā. Ūdens parasti, tas ūdens, ko tu sastapi, var redzēt mājās vai uz ielas vai jebkur citur, viņš ir netīrs, tāpēc viņš vada elektrību. Šajā gadījumā, ja mums ir super tīrs ūdens, viņš nevada elektrību. Un tas varbūt ir ļoti labi, nevis varbūt, bet noteikti ir ļoti labi priekš mums, tāpēc, ka mēs varam kontrolēti pielikt viņam kaut kādus netīrumus, kas nav īsti netīrumi, tā, lai mēs varētu šo ūdeni uztaisīt par vadošu, bet precīzi vadošu. Tā kā mums ir ļoti svarīgs, cik stipri viņš vada elektrību. Ja? Un es paņemšu kālija hidroksīdu. Viņš ir principā sāls. Vienkārši paņemšu un šo visu brīnumu ielikšu iekšā. Ja? Tur iekšā ir magnēts. Ja? Un zem šīs metāla plāknes ir otrs magnēts. Otrs magnēts griežās, tāpēc iekšā šīs magnēts arī griežās. Un šīs ir tikai maisīšana. Oksīdu mēs veidosim uz parauga. Tieši tāds pats paraugs kā tev rokās. Ja? Mums ir precīzi vadošs ūdens, ja? To, ko mēs tikko uztaisījām. Nākamais solis ir paņemt tos divus kontaktus un starp viņiem izlaist elektrību. Ja? Elektrību mēs izlaižam tā, lai pātrinātu to oksidācijas procesu. Tūlīt izdalīsies arī ūdenradis, un ūdenradis arī ir sprākstoša viela. Principā mēs taisam ļoti, ļoti daudz tā kā tūkstošiem zibeņus caur to mazo oksīda slānīti uz virsmas. Ja? Mēs uztaisījām oksīdu pārklājumu. Rušņiem. Un šīs oksīda slānis, ko mēs tikko izveidojam, viņš ir parastais oksīds. Projekta laikā savukārt mēs ņemam un tajā elektrolītā pielikam nevis tikai to sāles, ko es pieliku, ja? Bet arī papildus vielas. Dažas tās granulas mazās ielido iekšā. Un viņas, protams, arī iekļaujās tajā pārklājumā. Tad mēs varam izveidot ļoti kontrolētu to pārklājumu. Un tas pārklājums ir tik kontrolējams, ka mēs varējam uztaisīt atomu sakārtojumu, ļoti labi sakārtotu atomu kopu, kaut kādu, tā kā režģi, ja, no pareiziem atomiem, kuri pēc tam var ilgi spīdēt, teiksim tā. Tā, nu jā, un te mēs varam apskatīties tos rezultātus, ko mēs uztaisījām. Ja. Šis ir viens no pārklājumiem, ko mēs taisījām projekta laikā. Tu var redzēt, ka viņš spīd tumsā. Kādi cilvēki strādā šajā projektā? Bija arī tehniskais personāls, bet visi zinātnieki, pārsvarā ķīmiki un fiziki. Kas bija pats grūtākais šajā projektā? Grūtākais moments šajā visā projektā ir uztaisīt ne tikai sakārtot, lai tev būtu precīzi zināms alumīnijas oksīds, bet tā, lai iekšā tajā pareizajās vietās būtu kaut kādi atomi. Un tie atomi ir vesela virknē ar atomiem, tur ir veseli četri papildus, tur ir stroncijas, eiropijas, tur nu, visādi dažādi dioēni atomi, ja, kuri ir ielikti pareizajās vietās.